dienu saku tev, kā mīlu bez vārdiem dvēselē un notiek tā, kā katru dienu atbild kāds, es arī mīlu ļoti stipri tā. Muzikālā izrāde Piederība ir veltījums Kandavas novada svētkiem un rekonstruētās Ozolai estrādes atklāšanai. Šobrīd noris intensīvs darbs pie vērienīgā projekta, kur autori ir dzejniece Maija Laukmane, komponists Jānis Lūsēns un režisors Ziedīte Začeste. Stāsts ir par Piederību. Stāsts ir par latviešu valodu, par mūsu nacionālajām bagātībām, par mūsu kultūru, par to, kā mēs pārveidojamies, kā mēs ietekmējamies no citām kultūrām, no cilvēkiem, laikmetu griežos. Un gal galā visbeidzot, kas notiek ar piederību? Vai mēs to saglabājam? Kas tā ir? Kā cilvēks jūtas savā zemē, savā tautā ar savu valodu, un vai mēs maz spējam novērtēt, cik bagāti mēs esam. Mistērijas galvenais varonis ir valodnieks Kārlis Mīlenbachs, kuru atveido Zigfrīds Muktu Pāvels, bet viņa sievas lomā iejutīsies pazīstamā dziedātāja Ance Krauze. Muzikālajā izrādē savu vietu atradis arī šā gada jubilārs Rainis. Pats nozīmīgākais, kad šinī visā procesā blakus ir stāvējis tāda personība kā Mīlenbachs, kas ir no Kandavas. Un, protams, viņam ir kaut kāds pretmets vajadzīgs izrādē, tad tas nu ir Rainis. Tā kā, nu, pamazām šī te ideja, kā saka, nu, no tāda statiska, varbūt tāda fiksēta vēsturiska fakta kļuva par divu stundu garu stāstījumu ar muzikāliem iestarpinājumiem. Raiņa loma mistērijā uzticēt dziedošajam aktierim Interam Rešetinam. Kā mēs sadzīvosim ar šiem te vēsturiskajiem tēliem, to rādīs laiks. Katrā ziņā Jānis Lūsēns ir radījis brīnišķīgu mūziku šim te darbam un ir bauda peldēties tajās notīs, vismaz man. Kā ir tev? Man noteikti arī tā būs mūzika, dzeja un kleita. Kas man ļaus iejusties. Man dikti patīk mana kleita. Beidzot, viņai ir arī kleita. Skatītāju vērtējumā mistērija Piederība tiks nodota Kandavas novada svētku laikā 30. maijā Priedobes estrādē Ozolai. Sandra Leitāna, Zana Zemniece, Dīdze Pučs, TV Spektrs.